Re! Viss ēters ir te! Šajā nedēļā turpinās otrais sarunu rauns par koalīcijas veidošanu starp partijām un par sarunu grafiku. Vairāk informācijas sekos, bet līdz šim triju partiju starpā iezīmējušās pretrunas par ceturtā partnera piesaisti. Tikmēr starptautiski pasauli, protams, ir šokējuši Krievijas nežēlīgie uzbrukumi Ukrainas pilsētām, postot kritisko un civilo infrastruktūru, laupot cilvēkiem mājokļus un, diemžēl, arī daudz dzīvības. Par šiem tematiem šorīt plašāku sarunu ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Labrīt! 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 Noteikti mēs vēlamies sākt ar šo smago tematu, kas atkal ir saistībā ar Ukrainu, par Eiropas militāro un ekonomisko palīdzību, kur, kā mēs zinām, ir bijuši tiešām visai plaša arī no Latvijas puses, protams. Bet kā jūs teiktu, vai tā ir pietiekama un vai kaut kas citādi un kā būtu jādara pašlaik uz vakardienu arī rēģēju? Virziens ir pareizs – palīdzība Ukrainai, militāra palīdzība, bet šī palīdzība ir jāpastiprina. Es pagājušā nedēļā tikos ar visu Eiropas parlamentāro republiku prezidentiem, un tur pat tiešām bija vienprātība par to, ka ir pareizais virziens dot militāru palīdzību Ukrainai tā, lai tā var uzvarēt. Un es domāju, ka tas ir tāds jauns tonis. Nevis vienkārši, lai karu beigtu, bet lai Ukraina uzvarētu. Es domāju, ka sabiedriskā doma Rietumu Eiropā iet šajā virzienā. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē pastiprināt militāro palīdzību, jo mēs redzam visi, ka Ukraina spēj pievarēt Krievijas karaspēku, ka Ukraina spēj atkarot savas okupētās teritorijas, un mums jādod visa nepieciešamā palīdzība, lai Ukraina to varētu, un pēc iespējas ātrāk, jo ātrāk karš beigsies ar Krievu izvākšanos no Ukrainas teritorijas, jo, protams, būs arī mazāk upuri. Mm-hmm. Jūsu skatījumā, cik plašas vēl ir šīs te došanas iespējas, kas līdz šim nav izmantotas, jo skaidrs, ka katra valsts arī nu, rēķina, cik ir jāpataupa pašiem, nu, cik mēs nedrīkstam atdot. Sevišķi ziemē tuvojoties, sevišķi šogad arī. Jā, protams, arī Latvija skatās, lai mums pašiem palikt pietiekoši aizsardzībai, bet ja mēs rēķināmies ar to, ka galvenais pretinieks, protams, ir Krievija, un Krievija tagad ir metusi lielāko daļu no saviem spēkiem Ukrainā. Tas nozīmē, ka citur mēs varam drusku samazināt šos spēkus, lai dotu palīdzību Ukrainai. Ka citur apdraudējums nav tik liels, un vienlaikus, protams, arī ir jāiegulda mūsu aizsardzībā. Es domāju, tagad gan Latvijas aizsardzībā, gan visu NATO valstu aizsardzībā, prasa lielākus līdzekļus, un to mēs arī darām. Bet es domāju, ka svarīgi tas un arī šie vakardienas uzbrukumi civiliedzīvotājiem Ukrainā parāda to, ka sabiedrības doma rietumos arvien vairāk sverās šajā pareizajā virzienā, kur mēs, Latvija, jau bijām no pirmā kara dienas, bet nu, citiem pagāja zināms laiks, kamēr to aptvērt un kamēr to pieņemt. Katrā ziņā Ukraina saņems vairāk militāro palīdzību kā līdz šim. Tad satraucošas ziņas vakar, bet šobam lasiem arī par to, ka Polijas ārkārtas dienesti visā valstī sākuši vairāk nekā 60 tūkstošus bumbu patvērtņu pārbaudi. Varam pieļaut, ka ne tikai Polija, arī citās valstīs te runa, bet šobam ir arī par šiem kodola draudiem, kas ir izteikti no Vladimira Putina puses. Kā jūs teikt, vispār kopējā drošības situācija arī NATO valstīs, tajā skaitā Eiropā. Ja mēs skatāmies tieši no šo kodola draudu viedokļa, nu, varam justies mēs droši? Kaut kur? Situācija ir trausla, bet tā nav draudoša. Jo svarīgi ir tas, vai Krievija, izmantojot kodola ieročus, var rēķināties ar kaut kādiem panākumiem. Un es gribētu norādīt uz prezidenta Baidena paziņojumu, apmēram bez 10 dienām, ka jebkurš kodola ieroču pielietojums no Krievijas puses nozīmēs katastrofālas sekas pašai Krievijai. Un tie nav tukši draudi. Baidens neteica, kādas tieši un ko NATO vai Amerika darīs, taču tas ir pietiekoši skaidri, lai brīdinātu Krieviju, ka šo ieroču pielietošanu Krievija būs, kā saka, katastrofālas sekas, kā viņš ir teicis. Un tas ir šis
balans vai draudu balans, lai atturētu Krieviju no kodola ieroču pielietošanas. Ja mēs runājam par mūsu pašu drošības spēcināšanu gan tādā individuālā cilvēku līmenī, gan valsts kopējā līmenī, kā jūs teiktu, vai ir kaut kādi steidzami svarīgi soļi, nezinu, cilvēkiem varbūt vienkārši paļauties uz aizsardzības resursiem un valsts iespējams, nu visu ko nu var jau dara. Es domāju, ka mūsu bruņotie spēki patiešām ir augstā līmenī NATO salīdzinājumā. Es domāju, ka tas patiešām ir mums jāatzīst un mūsu bruņotajiem spēkiem mēs varam uzticēties. Taču perspektīvā mūsu bruņotie spēki ir jāpalielina. Jo, protams, Krievija tagad ir aizņemta Ukrainā, bet pēc Ukrainas kara beigām, protams, Krievija arī turpina šo apdraudējumu visai brīvajai Eiropai, un tādēļ mums ir jādod sava artava mūsu valsts un visas Eiropas aizsardzībai. Tas nozīmē, ir jau nolēmts paaugstināt, palielināt militāro budžetu līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta. Tas, protams, arī jaunajai valdībai, koalīcijai ir jāapņemās. Ir nolēmts ieviest vispārējo aizsardzības dienestu. Tas ir pareizs solis. Tagad jāskatās, kā šo likumu pieņems vai grozījumiem, vai kā uzlabojumu vai šajā saimā, vai arī nākamajā saimā, bet pašā, tiksim, samērā drīz, lai varētu sākt ķerties pie šī vispārējā aizsardzības dienesta organizēšanas. Tas ir ilgstošs pasākums, tas nav tagad uzreiz ilgstošs pasākums, bet mums ir jāsāk tagad, lai mēs arī nonāktu pie labi funkcionējošu vispārējā aizsardzības dienas. Pavisam noteikti ilgstoši būs arī Krievijas kara nozieguma izmeklēšana un saukšana pie atbildības, par ko Volodimirs Zelenskis šķiet katrā uzrunā vēlreiz atgādina, un tiešām tāds arī ir, ka par to visu agresoram būtu jāatbild. Bet, kā jūs teiktu, cik mēs varam, kādas procedūras tīri tiesiski ir iespējamas Krievijas kara noziegumu izmeklēšanai pašlaik? Atsimredzot uz to tribunālu nepieciešamību, ko jūs esat pats arī minējis un ārlietu ministrs atsaukt. Jā, es jau ilgāku laiku uzturu spēkā domu, ka ir nepieciešams speciāls tribunāls Krievijas agresīvā kara pret Ukrainu izmeklēšanai. Šī doma tā lēnām tiek aprobēta, jo tas, protams, ir neparasti, bet es gribu norādīt, ka divas starptautiskās tiesas, jo jau pat labāk nodarbojas ar Krievijas noziegumiem. Viena ir Eiropas cilvēktiesību tiesa, tātad neraugoties uz to, ka Krievija ir izslēgta, ir runa par laiku, kamēr Krievija vēl bija Eiropas padomes locekla. Otra ir starptautiskā krimināla tiesa, Hāgā, kas izskata individuālus kara noziegumus, un pat labā notiek izmeklēšana, bet arī vēl viena tiesa, starptautiskā tiesa, apvienotās nācijas starptautiskā tiesa Hāgā, arī izskata vienu Krievijas kara pret Ukrainu specifisku aspektu, tas ir, tiksim, ļaunprātīgu genocīda konvencijas interpretāciju. Tas ir ļoti specifisks jautājums, taču arī tur ir runa par Krievijas karu pret Ukraina. Taču pats galvenais noziegums, tiksim tā, kas ir pat labam izdarīts, tas ir vispār kara iesākšana pret Ukrainu. Agresīvs karš. Agresīvs karš ir aizliegts ar 1945. Gada apvienoto nāciju hartu. Bet pat labam ir tā, ka neviena starptautiskā tiesa nav tiesīgi izskatīt tieši šo pamatjautājumu, nav jurisdikcija šajā jautājumā. Un tādēļ mans rosinājums ir izveidot speciālu tribunālu šim gadījumam. Ir vairāk tādi precedenti bijuši, piemēram, Dienvidslāvijas tribunāls, Ruandas tribunāls, Kambodžas tribunāls, un es domāju, ka arī Krievijas tribunāls ir jāizveido, lai izmeklētu agresīvā kara iesākšanu pret Ukrainu. Es zinu, kad ir iebildumi, un viens no iebildumiem ir tas, ka parasti šādi tribunāli tiek izveidoti pēc attiecīgā kara vai noziegumu beigām. Pat labam karš vēl nav beidzies, process vēl ir. Bet es domāju, tas nav nekāds šķērslis. Jau kamēr karš
vēl nav beidzies, sākt šo juridisko procesu, vismaz ir jāsāk veidot šo tribunālu. Tā kā es domāju, tur ir juridiski argumenti, bet kas gan par, gan arī zinām iebildumi, bet manuprāt, visi argumenti par ir pārsvarā. Bet, nu, tā pavisam īsti, cik ilgs laiks būtu nepieciešams, lai tiešām pieņemtu lēmumu, ka jā, nu, tas es ir jādara? Es domāju, ka ja mēs skatāmies iepriekšējos precedents, es minēju vairākus, tas paiet nu, vairāki gadi. Cerams, ka šoreiz būs īsāk, bet... Nu, bet lēmums uzsākt šo procesu, tas jau arī... Nu jā, kamēr nonāk arī. Līdz lēmumam, kamēr to iesāk, tas ir diezgan ilgs process. Starptautiskās attiecībās nekas, teiksim, tiesībās, nekas nenotiek ātri. Bet ja vienreiz tas ir iesākt šis process, tad tas ir ļoti pamatīgs. Un es domāju, ka tas ir vajadzīgs, lai atkal atturētu citus no šāda veida rīcības, gan Krieviju pašu, gan arī citas valstis, lai visi atzītu, ka tas ir starptautisks noziegums, ne tikai atsevišķie kara noziegumi, kas tiek izmeklēti, es noteikti arī pieņēmu, ka tiks izmeklēta arī šī apšaude pret civiliedzīvotājiem, ko mēs piedzīvājam vakar, bet arī paša kara uzsākšana. Uzsākšana kā tāda. Jā, pie pašmājām atgriežoties no starptautiskās drošības dimensijas, protams, ka par koalīcijas veidošanas procesu arī vēlamies vaicāt, sākusies otrā nedēļa, šis otrais sarunu rauns, jaunā vienotība, kad arī runās ar visām partijām. Nu, acīm redzot, nebija gaidāms, ka nedēļas laikā līdz 100% skaidrībai mēs būsim tikuši, bet nu, tomēr kā jūs apmierina līdšanajā sarunu gaita un tas, ko mēs esam no publiskiem paziņojumiem jau dzirdējuši par šo no stīvēšanos? 3 vai 4 pārsvarā tas galvenais jautājums? Es teiktu, ka šis jautājums būtu jāizlemj beigās. Vispirms mēs, un es tagad saku vēlētājs, mēs gribam zināt, ko jaunā koalīcija darīs, kāda būs tā politika, kāda būs lēmumi. Un par to tad jārunā vispirms. Un tad, protams, jāskatās, kāda ir šo kopējo elementu, teiksim, kāda ir šie kopējie elementi starp dažādām partijām, un tad arī attiecīgi jāveido koalīcija. Nesteiksimies ar portfeļu sadāli. Es zinu, protams, ka daudzi grib uzreiz sadalīt. Ne, es domāju, nevarētu būt partijām tā pretējā loģika. Kā mēs tagad paņemsim ideoloģiski varbūt pretrunīgu spēku, un kā tad mēs vienosimies par to, ko mēs darīsim? Jā, tieši tāpēc ir rūpīgi. Katrā jomā ir jāizskatās, kur mēs varam vienoties un kur nevaram vienoties. Un tāpēc tur jāiet dziļumā, konkrētībā, un tad jau redzēs, teiksim, es varētu pieņemt, ka visas 4 partijas varētu diezgan viegli vienoties ārpolitikas jomā. Tad varam pielikt ķeksīt, aha, ārpolitikā ir principā pastāv vienošanās kādu ārpolitiku mēs vedīsim. Es domāju, ka arī aizsardzības politikā varētu būt šādi vienošanās. Ja mēs runājam par ekonomiku, tur jau varētu būt grūtāk. Citas jomas sociālā, nu tad redzēs, ar kurām partijām sanāk kopā vairāk jomas, kas pārklājās. Un tad beigās tad arī redz, ar ko var sadarboties, ar ko var labāk, ar ko nevar tik labi sadarboties. Jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi vispirms noskaidrot, ko grib darīt. Un tad, kā sakot, veidot šo koalīciju. Izdosies šajā virzienā ieiet jūs, prāt? Jā, droši vien tādu rekomendāciju jūs vakar premjeram arī devāt. Tieši tā. Un tad jau redz. Un tad redz, kuriem ir laba griba, kuriem nav tik laba griba, vai ne? Tā kā es domāju, ka visas šīs 4 partijas, es domāju, ir patiešām ar labu gribu. Un tad ar šādu domu tad ir jāsāk skatīties, kādi varētu būt uzdevumi jaunajai koalīcijai. Tad redz, ar kurām partijām visvairāk pārklājas un ar kurām nepārklājas. Es, piemēram, varu iedomāties, ka jautājums par manis pēc par civilo savienību, iespējams, ka tur varētu nepārklāties. Tas ir diezgan acīm redzami. Bet ir atkal cits joms, kur var pārklāties. Tad arī jautājums par, teiksim, valsts kapitāla sabiedrība pārvaldība, labu pārvaldību. Tur varētu būt domstarpības. Ir daudz jautājumu, kuri gan domstarpības, gan kopējais, bet jāpanāk pēc iespējas plašs kopējais laukums. Un to es gribētu uzsvērt. Tas ir valsts interesēs. Lai koalīcija būtu stabila,
lai tā nebūtu ar baltiem diegiem sašūta kopā, kas drīz atkal izgāzīsies, tā ir jābūt tādai, kas būtu spējīga 4 gadus nostrādāt. Kā jūs to diegu stiprību novērtēsiet, kad jums Kariņa kungs iespējams atnesīs kaut kādu variantu? Jā. Es saprotu, ka jau pirmā atskaitē, tā var teikt, nākam pirmdien gaidām. Balti diegi vai tumšāki? Nu, kā to jūs es domāju, tas atkarīgs no laukuma, kur parādās kopēji uzskati, kopēji vērtējumi. Jo lielāks šis laukums, jo stiprāk varētu būt šo koalīciju ar attiecīgajiem partneriem. Bet kurš ir tas kaut kāds gala termiņš, kad jūs tiešām sagaidāt jau pavisam konkrētu vienošanos? Es domāju, ka laika mums nevajag stiept garumā visu šo koalīcijas veidošanu. Pagājušajā reizē bija vairāk kā 3 mēneši. Es domāju, ka mums vajag pēc iespējas ātri, bet arī ne tik ātri, kā, teiksim, tas ātrumā kaut ko sašoja kopā un pēc tam izgāžās. Tad ir vēl sliktāk. Tagad ir jāizstrādā koalīcijas vienošanos tādā veidā, ka tā tur, un tā tur uz visu uz nākamajiem 4 gadiem pēc būtības. Tas ir tas uzdevums. Es domāju, ka labi strādājot, tas ir dažās nedēļās paveicams. Nu, līdz novembrim vēlams. No jūsu mutes koalīcijas veidotāja ausīs, teiksim tā. Lai notiek. Paldies, ka atnācāt. Paldies par sarunu. Un veiksmīgi. Paldies. Valsts prezidents Egils Levits.